Šodien es jūtos sagurs nedaudz. Episki. Man ir smaga roka. Labā. Grūti runāt. Atceroties vakar dienu ir tāds... Nu, gatavošanās man bija tāds maģisks plāns. Es biju tā iecerējusi, ka pēdējā nedēļā pirms kāzām nebūs jādara nekas. Nulle no tā viss piepildījās, jo miljons lietas tika darīts tieši pēdējā nedēļā. Un tad tas bija nevis vakars, bet nakts. Un jā, kaut kā nu, pa naktīm. Tas ir vārdos neizsakāmi. Un, tas bija vairāk kā skaisti. Tas nebija vispār nekas, ko mēs bijām gaidījuši. Bet es arī priekš sevis sapratu, ka laikam man tā kā studentam atverās mūza un radošums pēdējā brīdī, nu, kad nav vairs variantu. Tā kā sajūtas ir lielisks, tiešām lielisks. Tā apziņa, ka tu esi izvēlēta, tu esi, nu, tas ir kaut kāds tāds sev piepildījums pēc sajūtām un tas brīdis, kad tu skaties uz to visu šo laiku sadarināšanās gredzenu, tev liekas, viņš ir izvēlējies mani pats. Tas tulīt notiks un es būšu sieva un tas noteikti ir kaut kas ļoti, ļoti liels priekš manis. Es vienkārši gribētu, lai mēs esam laimīgi un apmierināti ar to, kas mums ir. Un tiešām neatkarīgi no tā, cik mums ir liels dzīvoklis vai cik mums ir daudz bērnu un kādu, bet lai mēs novērtētu to. Un tas ir tas, kas mūs padara laimīgs. Mums ir svarīgi saprast, ka kristīga laulība nav tik daudz par emocijām, jūtām, patikšanu, garstāvokli, kaislu, cik par apzinātu lēmumu darīt labu otram cilvēkam. Un tas nozīmē, ka mēs ar prātu pieņemam lēmumu darīt vislabāko savai sievai vai vislabāko savam vīram. Tādu mīlestību, tādu laulību sauc par kalpošanu, par ziedošanos, par dzīvu otram. Atceramies to vislabāko, daram to vislabāko, runājam to vislabāko. Lai Dievs jūs, Kristīna un Rolanda, un visus pārējos svētī. Āmen. Selfish lovers get what they want, hit and run away. Not gonna lie, if I was your guy, I would never treat you like the others. If you wanna ride, I'ma take you all the way. So let me go down, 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 down. You don't even need to ask me, I'ma go round, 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 round. Till you've had enough, let me go down, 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 down. You know that it makes me happy. Darling, you come first. Let me give you what you deserve. If I'ma love you, make you feel like you're the only one, then you come first. Bring it right back to Mother Nature. I wanna know how to get you to that place. So what do you like? Tell me your vice. I don't wanna
have in moderation. If you wanna ride, I'ma take you all the way. So let me go down, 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 down. You don't even need to ask me, I'ma go round, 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 round till you feel my love, darling. You. Es esmu zemes klēpis, un tu mani saule. Es esmu debes svelve, un tu mani saule. Es tev priekā lidot mācīšu. Es tev visu mūžu mīlēšu. Es esmu tavs vīrs, un tu mani sieva. Tu esi mans vīrs, un es tavs sieva. Savus ceļa gabaliņš tagad pašiem un brauciet aizdegt savu ģimenes uguni. Tad šeit ir katram brīnumiņš, kas jālaiž iekšā ar švungu, lai vienmēr ir dzirkstavu. Un šeit ir višķiņ naudiņš, lai tās arī ir pietiekami, ne par daudz, ne par mēs, un tad vēl gan brīnumiņš.